Re, viss ēters ir te! Bet mēs arī zinām, ka šodien notika pirmā pedagogu streika izlīkšanas komisijas sēde un pagaidām nav rasts kompromiss darba samaksas paaugstināšanas jautājumā. Un par šiem un arī 1. Septembra jautājumiem, protams, izvaicāsim plašāk izglītības un zinātnes ministri Anitu Muižniec. Labrīt! Labrīt. Ja mēs tikko dzirdējām 66. Skolā par laimi pedagogu pietiek, un mēs šorīt visu laiku minam skaitļus, ka vairāk nekā 219 tūkstoši skolēnu atkal vērš skolas durvis, tostarp 21,5 tūkstotis pirmklasnieku. Bet kā tad ir ar pedagogiem? Cik daudz pedagogu šodien dosies uz savu zinību dienu, un cik daudzās skolās joprojām līdz šim datumam nav izdevies tās vakances aizpildīt? Jā, kopumā mums uz 29. Augustu tātad joprojām trūks 3,82% pedagogu, bet tā situācija arī, kā skolas direktori minēja, tas dažkārt ir atsevišķas stundas, kas pietrūkst, ne visur tā ir pilna slodze, un, protams, ka precīzus datus mēs par faktisko situāciju varēsim sniegt pēc 5. septembra, kad ir termiņš, kad Valsts izglītības informācijas sistēmā arī tiek ievadīti šie dati, bet tāda būtiska atšķirība starp iepriekšējo vai iepriekšējiem gadiem mēs šobrīd neredzam. Neliels kāpums ir, bet tas ir klasiski katru gadu salīdzinot pavasari pret rudeni. Rudenī mums bija 2,96% šo te vakanto vietu, un šobrīd ir 3,84%, paskatīsimies septembra pirmo nedēļu. 3,84%, ko tas nozīmē skaitliski pedagogu skaitā? Nu, man tagad būs jārēķinas, godīgi sakot, no galvas. Viss kārtībā. Pārāk agres rīts. Pārāk agres rīts. Man parasti ir tie skaitļi galvā, bet šo es tagad... Jā, bet vismaz skola vadība līmenī ir bažas par to, ka varētu būt, ka būs rikna mācība, kur stundas vienkārši nenotiks. Nu, nav pedagogu un nav kam arī ko pārdalīt. Nē, protams, ka tā situācija arī mums ir zinām, ka ir atsevišķas izglītības iestādes. Arī, piemēram, Siguldas valsts ģimnāzijas direktors vakar Saeimas komisijā pauda, ka ir viens mācību priekšmets, kur vienai klašu grupai varētu nenotikt. Tāda situācija var būt. Protams, ka ir jārod visi iespējamie risinājumi, lai atrastu šo te pedagogu. Arī pašvaldības rīcībā ir pietiekami daudz instrumentu. Bet otra lieta, ko es vēlos atgādināt, ka mūsu izglītības standarts arī šīs situācijas ļauj risināt tādā veidā, ka šajā vienā gadā, ja tā situācija ir tāda, tad priekšmets tā tad nenotiek, ja nav kas māca, un tad nākamajā gadā to var turpināt, un tad šajā gadā kādam citam priekšmetam pievērst lielāku uzmanību. Arī tādas ir tās manevri iespējas. Tas ir vienīgais manevrs, vai tomēr ministrijas arsenālā faktiski ir vēl kāda, jo es teicu, arī liela teiksim, atbildība ir pašvaldībām, kas var kaut ko mēģināt. Nē, protams, pašvaldībām ir vairāk instrumenti, piemēram, piesaistot jaunos pedagogus, piemēram, daļai sadzot vai pilnībā sadzot studiju maksas, visādi rīki, bet tie ir tieši pašvaldību rīki, ne ministrijas. Es zinu, ziņās lasīju nesen arī, ka, ja nemaldos, tie bija 70 pedagogi, kuri bija uzrakstījuši atlūgumus tajā brīdī, kad bija obligāta vakcinācijas prasība, ka šie skolotāji arī par spīti tam, ka šobrīd jau tās prasības ir mainījušās, skolās nav atgriezušies. Kāda jums ir informācija? Mēs, protams, tādā veidā datus neapkopojam, kādi ir tie iemesli, kāpēc cilvēks atgriežas vai neatgriežas darbā, bet runājot ar izglītības iestāžu vadītājiem, ar skolu pārstāvjiem, mēs zinām, ka ir tādi, kas neatgriežas, bet tikpat labi ir arī tādi, kas ļoti labprāt ir atgriežušies skolā un uzsāks darbu. Tā kā, viennozīmīgi tā situācija nav. Protams, liels prieks, ka šodien visi var tikties arī klātienē mācību procesu uzsākt. Tomēr COVID-19 nav nekur pazudis. Kas ir ministrijas scenārija brīdim, ja nu tas COVID atkal izplatās visai plaši? Jā, šobrīd mēs aizvadīto gadu, protams, ļoti esam cīnījušies, lai pārsvarā mācītos klātienē. Un faktiski šobrīd mēs neizskatām iespēju, ka mums būtu jāatgriežas uz attālināto režīmu. Principā tā ir tāda dzīve, kā mēs dzīvojām pavasarī pie sliktākā scenārija. Tātad paštesti ir pieejami skolās. Par masku lietošanu mēs runāsim tikai tajā brīdī, ja
Tās būs noteiktas pilnīgi visā valstī, jebkuros citos pakalpojumos, nevis vispirms skolās un tad visur citur. Tā kā algoritmi pa iepriekšējo gadu ir izstrādāti, kā plūsmas koordinēt, kā, ko darīt situācijās, kad kāds saslims. Un principā mēs šobrīd sākam atgriezties normālā režīmā. Pieejamā informācija liecina, ka šogad Latvijā mācības vai uzsāks vai turpinās vairāk nekā 3000 Ukrainas kara bēgļu bērnu. Kā jūs uzsardzat, cik liels darbs ir izdarīts, nu gan pavasarī, gan droši vien arī turpināts darīt pavasaru, nu lai viņi varētu tiešām tā veiksmīgi un draudzīgi uzsākt šo mācību gadu. Vienmēr, protams, var gribēt daudz vairāk izdarīt, bet pavasaru attiecībā uz bērniem, protams, ir notikušas šīs te nometnes, kur arī ir bijusi iespēja gan integrēties, gan arī apgūt valodas prasmi. Šogad atšķirībā no pavasara visi ukraiņu bērni uzsāks mācības tātad latviešu plūsmā vai mazākuma tautību programmā, kas īsteno izglītību ukraiņu, nu, tātad ukraiņu valodā, bet es domāju, ka bērni pilnīgi noteikti ir gatavi skolām, ir, tātad mēs esam gan ieskaitījuši šos bērnus kopējā mērdotācijas apjomā, kas sniedz papildu resursu naudas izteiksmē skolotājiem, bet arī saglabājas šis te atbalsts, lai sniegtu individuālu latviešu valodas apmācību atbalstu, tas joprojām saglabājas, tā kā mēs uzskatām, ka mēs esam gatavi arī šim. Mm-hmm. Jācer, ka arī svētku diena arī šiem Ukrainas kara bēgļu bērniem par spīti tam, kas notiek šobrīd viņu valstī. Mēs šodien runājām šorīt gan ar valsts prezidentu, arī pedagogus pārstāvošu arotbiedrību par kompromisiem, kas šobrīd tiek meklēti no ministrijas puses un arotbiedrības puses no otras puses par to, lai streiks nenotiktu. Vakar jūs minējāt, ka vēl ir iespējams novērst skolotāju streiku. Mūsu kolēģis raidījumā šodienas jautājums teicāt, ka realitātē sarunas notiek par diviem jautājumiem. Viens ir saistīts ar objektīvi neizpildināmām prasībām pusmiljarda eiro vērtībā. Kas ir šis pusmiljards eiro? Vai tā ir tās nepieciešamā summa, lai tiktu izpildīta? Algojuma jautājumu? Pusmiljards, jā, nu, tātad mums ir virkne, ir 11 punkti, kas pamatā attiecas uz algu un uz slodžu balansēšanu. Un kopsumā tā fiskālā ietekme, ja mēs paskatāmies visas grupas, gan augstāko izglītību, gan pirmskolu profesionālo ievirzi, profesionālo izglītību, vispārējo izglītību, tad jā, šis te piedāvājums, ja prasības kopsumā veido trīs gadu, nu tātad vidējā termiņā, tas ir mazliet pat vairāk nekā pusmiljards eiro. Bet tas saruna objekts, jā, patiesi manā ieskatā, ir par labiem, cilvēcīgiem, adekvātiem apstākļiem pedagogiem. Un varbūt izmantojot to izdevības, tiešām gribētu teikt lielu, lielu paldies gan no valdības, gan no savas puses, gan arī, es domāju, no katra vecāka par to, cik lielu darbu skolotāji ir izdarījuši Covid laikā, lai bērni tiešām varētu mācīties. Tas ir bijis smags posms, bet runājot par to, kādā veidā mēs varam nonākt izvairīties no šīta streika, tā ir pirmkārt tā ir izpratne par to, ka 20 gadus krātas problēmas, nerisinātas problēmas vienā dienā ar vienu finanšu piešķīrumu vai vienu valdības lēmumu sakārtot, nu, vienkārši nav iespējams. Un tad mums ir jāvienojas ar arotbiedrību un arī ministri, arī es kā ministrs esmu gatava izpildāmas lietas, sakārtot, cīnīties par tām valdībām, bet tām ir jābūt izpildāmām. Bet skaidrs, ka droši vien jūs arī diezgan daudz par šiem skaitļiem runājat. Labi, mēs saprotam, pusmiljards trīs gados, tas ir nereāli šajā brīdī. Bet tas aktuālākais droši vien ir šis mācību gads. Mm-hmm. Nu, jums ir ministrijai nodefinēta summa, cik tomēr, nu, kaut cik mēs varētu šajā mācību gadā klāt apsolīt? Nu, tātad par ministrijā, nu, nav izglītības ministrijā ne tāda skapja, ne seifa, lai izglītības ministrs kaut ko solīt. Un finanšu ministrija ir tā, kas piešķir vai nepiešķir līdzekļus ar kopīgu valdības lēmumu. Tā kā, nē, ministrijai nav tāda portfeļa vai kaut kāda, nu, es nezinu, kredītkartes vai cita iespēja, lai es runātu par kaut kādu konkrētu summu. Mēs redzam, ka mūsu viena no lietām, par ko mēs pilnīgi noteikti varam runāt, šī ir pirmsskolas pedagogu slodzes sabalansēšana, kur nu, tā ietekme ir salīdzinoši neliela. Tie ir 1,8 miljonu nākamajam gadam un pēc tam tālākajiem, protams, pieaugošu summu, jo tie ir... Tas ir pilns gads, bet tas varētu būt viens no šiem objektiem. Protams, ka mēs
tajā brīdī, kad spējam definēt, kas ir tā lieta, par ko mēs varam vienoties, lai izvairītos no streika, tad nu, tas ir tālāks sarunas ar Finanšu ministriju. Šobrīd ir strikti nu, tātad, slodzes sabalansēšana grafiks. Nu, šobrīd arī man nav tā objekta, ar ko es varu aiziet pie Finanšu ministrijas un teikt, nu, ja mēs šo izpildām, tad mēs izvairāmies no streika. Bet principā nu, jums ir jāvienojas vispirms ar arodbiedrību nu, par kaut kādu konkrētu šādu, un tad protams. Jūs zināt un Jā. Iet, cik tad vēl mēģināt tiešām paprasīt. Labi, otrs jautājums ir Covid krīze un, kā no vakardienas intervijas izriet, nepareizi pieņemtais strateģiskais lēmums par jaunā satura ieviešanu. Varbūt izskaidrojiet, kas ir bijis tieši nepareizi, respektīvi, ka nav ņemts vērā tas, ka bija Covid krīze un viss tas process ar satura ieviešanu vienkārši turpinājās it kā krīze. Nē, negluži. Nepareizība manā ieskatā ir notikusi 2016. Gadā, kad tika plānota šī jaunā satura pārēj uz jauno mācību saturu un normālā procesā, normālā kārtībā būtu bijis jāizstrādā izglītības standards, tālāk programmu paraugi, tālāk mācību līdzekļi, ko izmantot, tad būtu bijusi jānotiek aprobācijai un aprobējam saturu, programmas, līdzekļus, pedagogi, praktiķi, ar to būtu varējuši gadu strādāt, sniegt savus priekšlikumus, ieteikumus. Tas, kas faktiski realitātē notika, bija aprobācija jeb skolotāju mācības par to, kas tad ir šī jaunā pieeja, kas ir prasmes, kā tās, kas ir starpdisciplināra sadarbība. Tad steigā tika radīts standards, kas ne visus vienmēr apmierināja. Tad mums sākās nu, jau tā pilotēšana, vēl nebija programma paraugi. Un tas viss ir novedis pie tā, ka 2020. Gadā, kad bija jāievieš, tad īsti bija neapmierinātība varbūt ar kaut kādām lietām, kas bija programma paraugos un standartos. Vēl visi mācību materiāli nebija. Un tas ir tas strateģiski, taktiski nepareizais lēmums, kura dēļ, protams, šobrīd arī no ministrijas puses, gan visus iepriekšējos gadus, gan šobrīd mēs intensīvi strādājam, lai to visu saražot. Tas arī ir cilvēku resursu ministrija, tieši tāpat kā izglītības iestādes, jebkurš uzņēmums šobrīd arī saskaras ar darba spēku trūkumu. Tā kā darām visu, kas ir mūsu spēkos, bet šis ir tas strateģiskā nepareizība. Ja? Jā, nu, nākamā izlīšanas komisijas sēde 5. Septembrī. Jā. Nākamajā pirmdienā, protams, sakosim līdz, bet šodien ir svētku diena. Noteikti arī jums prasīsim vēlējumu pedagogiem, skolāniem, skolāniem vecākiem. Jā, nu, pirmkārt, lai šis mācību gads ir jaunām zināšanām, iedvesmām, bagāts enerģijas pilns, lai skolēni ir ne tikai zinātkāri un motivēti mācīties, bet arī radoši un ziņkārīgi. Jo katrs skolēns, kurš nav zinātkārs, pilnīgi noteikti ir ziņkārīgs, un tad mēs varam radīt to interesi arvien vairāk mācīties. Un vecākiem pacietību sapratni pret katru vienu skolotāju, jo skolotājs ir profesionāls, kurš dara savu darbu pēc labākās apziņas, un vienkārši cilvēcīgi strādājot kopā, mēs arī uzbūvēsim arvien labāku izglītību. Jā. Un tas ir tilts ar nākotni, ir protams. Gan, ir gan. Paldies šorīt par sarunu, lai arī skaidrs dienu jums. Nozars ministrs Anita Muižniete šorīt pie mums. Rīt